Vai ir iespējama tautsaimniecības atvesļošanās apstākļos, ja banku kreditēšana atjaunojās lēnām? Priekšnosacījumi tam ir neizmantot ražošanas kapacitāti un uzņēmēja adaptācija pie nenoteiktības un riskiem, kas notiks agrāk vai vēlāk. No finansējuma puses raugoties svarīgi ir uzņēmēja darbības finansēšana kapitāla tirgu, jo, ja naudas apjoms sistēmā ir pietiekoši liels, pastāv tikai resursu izvietojuma problēma. Cilvēkiem, kuriem ir biznesa idejas, ir nepieciešama nauda, un kapitāla tirgus ir mehānisms, kurš var nodrošināt finansējumu. Pieprasījuma puses priekšnosacījumi, lai atvesļotos tautsaimniecību ierobežotas kreditēšanas apstākļos, ir ekonomikas dalībnieku patēriņa potenciāls, tad ir naudas uzkrājumi, lai veiktu tēriņus, un patērētāju noskaņojuma maiņa. Kopumā var teikt, ka atvesļošanās ir iespējama, bet tā noritēs lēnāk. Paldies.